Šī gada labdarības skrējiens Rīga Valmiera ieies vēsturē ne tikai ar jaunu absolūtu trases rekordu, bet arī ar pirmo vīru Pēteri Grīviņu no Raunas, kas leģendāro distanci pieveica ātrāk par 8 stundām. Savukārt Diāna Džaviza, ne pašā vieglākajā trasē, uzrāda labāko Latvijas sieviešu rezultātu 100 km pēdējo 15 gadu laikā. Kāds ir šodien tavs personīgais mērķis? Pirmajos 40-50 km censties izbaudīt un pēc iespējas nepārķert tempu, tad jau pēc tam skatīties, cik es labi turos savā, tiksim, vēlamajā tempā un vai nu mazliet vairāk sev paspiest vai mazāk. Jā, galvenais tik līdz galvenam prieku. Kādas ir cerības šogad? Tik līdz finišam. Es domāju, ka no manas puses jauns trases rekords nebūs, varbūt kā cita meita parūpēsies, sieviete parūpēsies pie jauns trases rekords. Un jā, es gribētu noteikti tik līdz kliņķim, pieskarties tam kliņķim vēlreiz. Pirms starta galvenās divas tēmas bija pateicīgie laikapstākļi trases rekordu labošanai un tas, vai kādam izdosies noskriet pagājušā gada čempionu Aināru Kumpiņu. Ātrāk par viņu 100 km iepriekš bija skrējuši Kristaps Magoni un Jānis Atstiņš. Startu šoreiz neizcēla Jānis Ābols, bet gan pērnēs vicečempions Sergejs Maslobojevs. Netieši norādot, ka nav gatavs cīņai par uzvaru, bet ir vēlme pazīmēties aiz policijas eskorta auto. Pēc pirmajiem 9 km skrējiem nokļūstot juglā, Sergejs Maslobojevs bija teju noķerts, jo drīz pēc viņa tunelī pie kanāla ieskrēja Pēteris Grīviņš un Jānis Atstiņš. Tālāk sekoja Aināra Kumpiņa un Kristapa Magonas duets. 5 minūtes 17 sekundes kilometrā. Šādu tempu pirmajā taisnē pa Brīvības ielu bez rekordistas Diānas Džavizes spēja noturēt vienīgi 24 stundu sacensībās rūdītā Aija Linē. Tālāk sekoja Lita Dzelme un Linda Laurena. Pēc pirmā pusmaratona Garkalnē vīru skaits, kas cīnās par trases rekordu, saruka no 10 uz 8. Sergejs Maslobojevs bija atkritis uz 4. Pozīciju, taču kopā ar līderiem Pēteri Grīviņu, Aināru Kumpiņu, Kristapu Magonu un Jāni Atstiņu 2. Kilometru 10 skrēja ātrāk par trases rekordam nepieciešamo. Spraigi notikumi risinājas uzreiz pēc sēnītes pirms Gaujas. Starp vadošajiem skrējējiem nepareiz aizskrēja sēnītes punktā Jāni Atstiņu apsteigušais Konstantīns Piktimīrovs, kam priekšā bija palikuši tikai divi līderi. Arī dāmu frontē risinājās spriedzes pilni notikumi. 7. Vietā esošā Karīna Krūmiņliepa pārtrauca sacīkstes, un līderi Diāna Džavizu piemeklēja vēdergraizes skrējienu vidējiem tempam nokrītoties aiz trases rekorda atzīmes. Pēc 45 km skrējēji nokļuva Raganā, kas iepriekšējos gados vairāk kārt piespiedus izstāties sacensību līderi. Šoreiz Pēteris Grīviņš turpināja neapstājoties, un pēc 2,5 minūtēm viņam sekoja Kristaps Magoni. Kā trešais Raganā ieradās Latvijas rekordists 24 stundās Jānis Atstiņš. Diāna Džaviza kā dāmu līderi Raganas kontrolpunktā ieradās 4 no rīta, un tur pavadīja nepilnas 3 minūtes. Lita Dzelme sekoja nepilnu 20 minūšu atstarpi. Vēl pēc 10 minūtēm ieradās Rita Anopa, kura Raganā pavadīja gandrīz 4 minūtes un cīņā par trešo vietu palaida garām pirms tam apsteigto Kristīnu Troņenkovu. Brasles kontrolpunktā līderis Pēteris Grīviņš bija iekrājis vairāk nekā 5 minūšu pārsvaru, jo tuvākais sekotājs Kristaps Magoni paņēma 2 minūtu un 4 sekundes ilgu pauzi. Vēl pēc 20 minūtēm distancē atrodoties 5 stundas, trešajā pozīcijā sekoja Dmitrijs Ničipors. Izslīdējus ārpus trases rekordu vidējā tempa, ātrāk sāka skriet Diāna Džaviza, būdama 6. Ātrākā starp visiem dalībniekiem. Savukārt Rita Anopa bija atgūst 3. Vietu, beidzamo reizi apsteidzot Kristīni Troņenko. Stalbē Pēteri Grīviņa komanda redzēja, ka pār Kristapu Magoni iekrāts 7 minūšu handikaps. Ja līderis neapstājās nevienā punktā, tad viņa tuvākais sekotājs stalbē uzkavējās 10 sekundes. Noslēdzot pirmo tuci, pirms 7 stalbē ieradās Diāna Džaviza, joprojām kavējot 4 līdz 5 minūtes no sev piedarošā trases rekorda. Savukārt stundu vēlāk stalbē sastapās Lita Dzelme un Rita Anopa.
Rubenē Kristaps Magona bija mazāk saguris par Pēteri Grīviņu un gandrīz uz pusi bija samazinājis savu deficītu, nokļūstot nepilnu kilometri ar 4 minūšu attālumā no līdera. Skrienot lēnāk tikai par diviem līderiem, Diana Džavis bija teju atgriezusies rekorda zonā, tikmēr Rita Anopa skrēja par pusminūtu ātrāk nekā Lita Dzelve. 6 kilometrus no Rubens līdz Latvijas čempiona lentai visātrāk veica Kristaps Magona attālumu līdz jaunajam čempionam Pēterim Grīviņam samazinot līdz pus kilometra. Savukārt pērnā rekordista Diana Džavis izcīnīja zelta medaļu, kļūstot par visu laiku trešo ātrāko Latvijas dāmu 100 kilometros. Lai arī pēdējā nogrieznī tika zaudēts nepilnu 2 minūšu pārsvars, Pēterim Grīviņam izdevās ne tikai nosargāt savu uzvaru, bet arī labot 28 gadus seno Georga Jermolajeva trases rekordu. Kristaps Magona finišā ielidoja 58 sekundes vēlāk, kas nozīmē, ka šogad divi skrējēji spēja veikt svarīgo uzdevumu, taču uzvarētājs ir tikai viens. Kā trešais finišēja Dmitrijs Ničipors, spējot izturēt Konstantīnu Viktimirovu spiedienu. Diana Džavisa, tāpat kā pagājušajā gadā, skrējienu noslēdz uzreizēs 5 ātrākajiem kungiem. Rita Anopa spēja finišēt ātrāk par 11 stundām, savukārt stundas ceturksni vēlāk kliņķis kāra Lita Dzelve, aiz sevis atstājot vairāk nekā 100 startējušos. Man bija sajūta, ka viss, ka es neko nevaru izdarīt, bet laimi. Cilvēki man samotivēja un no tajā brīdī, kad cilvēki tev tic, tad ir vienkārši jāstrādā, jākāp sev pāri, no tad nebija varianti. Kāds sev motivēja, lai nepadotos, lai cīnītos? Ar to, ka tas bija diezgan zem trases rekordā un trīniekā tāpat nebija īsti pamata izstāties un padoties. Tomēr viss liecināja, ka būs beigās labs rezultāts. Skrējiens vispār es tā necerēju, ļoti necerēju uz trešo vietu. Bet es teicu, ja nebūs iespējas pacīnīties pa trīnieku, nu tad es mierīgi tā kā pāriešu uz turistiņā. Vienā brīdī bija trešais un tad jau bija pavisam cita spēle, cita cīņa, pavisam par citām likmēm jau. Pēdējos kilometrus, ko es noskrēju, es nevienā treniņā tik ātri neskrēju. Es vispār brīnos, kā tas bija iespējams. Es laikam sev pa ceļam pārcukuroju. Pirmā reize skrēju, pirmā reize ultramaratonu, līdz šim garākā distance bija 45 kilometri. Nu, neticam. Es esmu jau kosmosā, jāsaka, kā ir, un nespēju tam noticēt, ka es to izdarīju, jo nu, mans sākuma plāns bija zem 12 līdz 12 stundām, nu, drusku virs, jā, tas būs brīnišķīgi, bet tas, ka es tiku vēl 11 un cik, tās 20, es pat nezinu, cik īsti laiks, bet nu jā. Paldies sacensību dalībniekiem un organizatoriem. Uz tikšanos nākamajā gadā.